2020. gada izskaņā Daugavpils uzsāka cīņu par Eiropas kultūras galvaspilsētas 2027. goda titulu. Vairāku mēnešu garumā, sadarbojoties pilsētas kultūras iestādēm, māksliniekiem, radošajām apvienībām un daudzām jo daudzām organizācijām un nevienaldzīgajiem daugavpiliešiem, kā arī visa Latgales reģiona kultūras sektora pārstāvjiem, tapa kultūras programma, kuras pamatmērķis ir krast un radīt kopīgu valodu jeb lingua franca, vienlaikus akcentējot visu to labāko un neparastāko, kas atrodams pilsētas un visa Latgales reģiona kultūra telpā. Programmas izstrāde ir pabeigta un 3. jūnijā grāmatas formātā ietērptais pieteikums dalībai konkursā iesniegts Kultūras ministrijā. Kultūras nozares speciālisti, kas bija iesaistīti programmas tapšanā, uzsver, ka tas bijis ļoti produktīvs kopredes laiks, kad dzimušas daudzas patiesi vērtīgas idejas, kas spēs ievērojami bagātināt Daugavpils Rēzeknes un visas Latgales kultūras dzīvi. Daugavpils kā Eiropas kultūras galvaspilsētas pieteikuma tēma ir meklējot kopīgo valodu. Un es domāju, ka šis periods, sagatavojot pieteikumu, ir bijis ļoti atbilstošs šim vadmotīvam. Jo patiesi, kopīgas valodas meklējumi tika rasti gan monologā ar sevi, domājot par to, cik daudz un cik plaši ir pasākumi un kultūras norises Daugavpils pilsētā, gan dialogos ar programmas veidotājiem, piesakot aktivitātes kultūras galvaspilsētas norisei, gan arī vairākos kopredes projektos. Tā bija lieliska pieredze piedalīties nākotnes pilsētas plānošanā, domāt par radošajiem kvartāliem, par izaugsni un par mūsu nākotnes Daugavpili. Daugavpilī mīt unikālas un daudzveidīgas personības, kas pārstāv ne tikai kultūras jomu, bet arī citas jomas. Un šī ir bijusi brīnišķīga iespēja kopā sanākt, sadarboties. Un šī atsaucība ir bijusi milzīga gan no pašvaldības iestādēm, gan no pašvaldības kapitāla sabiedrībām. Bija iesaistījušies NVO pārstāvi, individuālie mākslinieki, mūziķi. Un kopā strādājot ir izdarīts milzīgs darbs. Un es domāju, ka šis darbs tiks arī novērtēts Eiropas kultūras galvaspilsētas kandidāta atlasīšanā. Un Daugavpilī būs šī iespēja sevi parādīt vēl nākamajā kārtā un pierādīt sevi Eiropā. Kā vienu no vērtīgākajiem aspektiem programmas autori uzsver to, ka Daugavpils sacenšoties par Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu vēl ar 8 Latvijas pašvaldībām, pārstāv ne tikai sevi, bet gan visu Latgales reģionu. Ir izveidojusies cieša sadarbība ar Rēzekni un visām citām Latgales plānošanas reģiona pašvaldībām. Līdz ar to, uzvara konkursā ļaus kuplināt visas Latgales kultūras un turisma piedāvājumu, piesaistot mūsu reģionam visas Eiropas uzmanību. Bija ļoti svarīgi parādīt, kādu mēs mēlamies redzēt Daugavpili 2027. gadā. Tāpat ļoti svarīgi bija parādīt un atspoguļot informāciju par to, kā mēs vēlamies palielināt vairot Eiropas dimensiju, kas nozīmē, kā mēs plānojam palielināt gan mūsu redzesloku, gan to, kā mēs organizējam kultūras un mākslas pasākumus, gan arī kā mēs plānojam piesaistīt vairāk dalībniekus un partnerus no dažādām Eiropas valstīm, un vēl jo vairāk, kā mēs varam radīt tādu kultūras un mākslas saturu, kas būs interesants arī citu Eiropas valstu iedzīvotājiem, lai tie vēlētos atbraukt uz Daugavpili un apmeklēt šos pasākumus. Tas tiešām ir vēsturisks pagrieziena punkts reģiona sadarbības pieredzē. Mūsu kultūras un mākslas programma būs balstīta uz notikumiem, kas veidoti visdažādākajos mākslas žanros un kas aicinās runāt kopīgu valodu, novērtēt dažādu vērtību nozīmi, rīkoties un dzīvot saskaņā ar kopīgām vērtībām. Pieteikuma prezentācija notiks jūlijas sākumā, kad norisināsies konkursa pirmā atlases kārta. Konkursa vērtēs starptautiskā žūrija. Taču vēl līdz tam laikam Facebook lapā būs iespēja pamazām iepazīties ar kultūras programmas saturu, tematiskajām līnijām un lielākajām programmām. Sekojiet līdzi informācijai. Sviežetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.